augstu galvu apmūrēciet. Jā, tātad tas budžets noteikti nav Eiropas komisijas sapnis. Kāpēc? Tāpēc, ka pirmām kārtām Eiropas komisija tomēr cerēja uz kaut gan nelielu budžeta pieaugumu. Bet pēc konsultācijām un pēc Eiropas padomes lēmumā, tas ir pirmais budžets Eiropas vēsturē, kurš ir mazāks par iepriekšējo budžetu. Bet tas nozīmē, ka Eiropas līdz ir pāris Eiropas ekonomikas līdzlī. Nu, tā es gan nedomāju, kaut gan atsevišķās valstīs, vai tomēr būtu, nu, zināma stagnācija, vai, nu, es negribu teikt, ka kaut kur būs kritums, ekonomikas kritums, bet, nu, tiešām ir iespējama tāda stagnācija. Bet tomēr, ja mēs paskatīsimies tādas ilgtermiņa prognozes, piemēram, pasaules ekonomiskā pārskata, tad, nu, cerībā uz ekonomikas atvesiļošanos, es runāju par Eiropas ekonomikas kopumā, tomēr vajag cerēt, ka iekšējos koprodukts atsevišķās valstīs un Eiropas Savienības kopumā pieaugs. Tad kāpēc tomēr tas budžets ir samazināts par 75 miljoniem eiro? Es domāju, ka deputāti, Eiropas parlamenta deputāti labāk varbūt atbildēt uz šo jautājumu, bet manā skatījumā atsevišķās valstīs, ir īpaši donoru valstīs, negrib nu, tajā konsolidācijās atmosfēra, atsevišķās valstīs pārdzīvo īpašas grūtības, ir īpaši Eirozonā, nu, Itālijā, un Portugāla, un Spānijā, Mīrijā. Es par Latviju nerunāju, mēs tā kā pārvarējam tas budžeta grūtības ar lielu veiksmi, bet Latvijas ekonomika ir ļoti maziņa, kaut kā pieaugt, tāds uzdraujāt nekā cits. Bet, nu, katram gadījumam tas donoru valstīs laikam negrib maksāt vairāk šajā te Eiropas budžetā laikā, kad viņi grib līdzekļus ieguldīt savā ekonomikā atvesļošanās. Nu, to domu var laikam saprast. Kaut gan es vēlreiz uzsvēru, ja Eiropas komisija izvirzīja Eiropas, tas saucamies par stratēģiju 2020, kura paredz uzplaukumu, kura paredz ekonomikas pieaugumu, kura paredz ekonomikas konkurētspējas pieaugumu. Un vēl vairāk, ja mēs atceramies tad tā saucamo blueprint un prezidenta Barroso runu, kura viņš aicināja virzīties, nu, piemēram, fiskālas unijas virzienā, nu, tad samazināts budžets ir noteikti solis pretējā virzienā. Bet vai viss ir tik slikti un melni, ka es tagad stāstu? Protams, ka nē. Ja man neskatoties uz to 75 miljārdu eiro samazināt, Eiropas budžets tomēr ir pietiekoši liels, un kā arī iepriekšējos gados ir donoru valstīs, kur veido to budžetu lielāku daļu, un ir saņēmēju valstīs, kā piemēram Latvija, kurā saņem visu laiku kopš iestāšanas Eiropas Savienību vairāk nekā iemaksā. Un tās arī turpināsies. Arī turpmāko 7 gados Latvija saņems vairāk nekā iemaksā. Mums pašlaik Eiropas komisijas priekšniecība aizliedz pasaukt precīzu skaitus pa valstīm. Un tāpēc mana mūte ir cieta bez skaitļiem, man ir ļoti grūti teikt, tāpēc es tomēr atsaukšos uz Latvijas valdības aprēķiniem. Tad Latvijas valdības aprēķiniem nākamajā finanšu periodā Latvijas iedzīvotāji saņems 3000, apmēram 3000 eiro uz degunu. Un tā ir liela summa, ja pat mēs runājam par 7 gadiem, vienalga tā ir liela summa.
Un ja mēs, un īstenībā tā ir trešā lielākā summa uz vienu iedzīvotāju pēc mūsu Baltijas valstu partneriem. Ļoti svarīgi manā skatījumā šobrīd runāt ne par to, ko Latvijai atņēma vai ko Latvijai nedeva vai kā Latvija sodīja Eiropas komisijā. Manā skatījumā ir jāsaskata to pozitīvu lietu, kā situācija, kura bija ļoti, ļoti sarežģīta. Latvijas valdība tomēr izcīnīja diezgan labu budžetu sev, vai ne? Un pārunās bija ļoti, ļoti sarežģīta, sarežģītajā vidē. Neskatoties uz to, es uzskatu, ka Latvijas valdība, tāpat kā Lietuvas un Igaunijas, atgriežoties no Eiropas padomes varēja justies tā uzvērētāji, kaut gan īstenībā mūsu prese nevienmēr atspoguļo valdības darbu par ļoti pozitīvu aspektu. Bija izdarījis, ko valdība varēja izdarīt šajā te nepatīkamā un nelabvēlīgā situācijā. Un tagad ir laiks runāt par to, kā mēs izterēsim šo naudu. Es jau saprotu, ka mums ir tas saucamais naps, un, diemžēl, priekšnieks jau neatbild par tālāko napa implementāciju, jo viņš jau pameta šo darbu, tās darbs ir ļoti nepateicīgs. Katram gadījumu naps, tas vēl nenozīmē, ka ir reāli projekti, taustamie, par kuriem mēs zinātu, ka lūk ir viens projekts un ir cits projekts, un tur mēs iegūtīsim naudu. Un atvērt mēram ir sagaidām šāda. Un tādas informācijas es jau ir sekoju gan presē, gan valdības darbu, vai gan visu, ko es varu. Es neredzu pagaidām, lai tā saruna un diskusija pārvērtās no cik mēs daudz nesaņemam, līdz tam, ko, kā mēs iedirīgi, efektīvi, ieguldīsim šo naudu, investēsim šo naudu, un kas no tā būs, ko mūsu Latvijas iedzīvotāji no tā saņems. Jo arī par iepriekšējo periodu, nu tagadējo periodu runāt, sabiedrība ir tādi uzskati, ka daļa no naudas ir izšķirtēta vai izmantot neefektīvi. Nu, es neesmu ne auditors, ne grāmatvedis, un man ļoti grūti teikt. Un spriest, un es negribu to darīt, un tas nav mans mandāts. Bet es sekoju daudz viedokļu, daudz aptaujā. Un tā, tie viedokļi ir īpaši labvēlīgi. Laikam tomēr komunikācija starp valdību un iedzīvotājiem pietrūkst, vai nu tiešām tās necaurspīdīga moments viņš tomēr ir. Tā kā es, ņemot vērā 8 minūtes, es beidzu savu tādu nedaudz provokatīvu runu. Un tagad visa cerība faktiski ir mūsu parlamentāriešu rokās. Un paskatīsimies, ko viņi mums beidz. Jā, es varētu aicināt tādu pieteikšanas kārtībā ar mūsu deputātiem izteikties, sākot ar Durskungu un noslēdzot ar Godmaņu kungu no budžeta komitejas. Un es gribētu sākumā arī citēt jūsu kolēģi teikto, jo proti parlamentā visas 4 vadošās frakcijas, frakciju politisko grupu vadītāji izteicās diezgan noteiktā veidā, ka drakoniski griezieni budžetam nebūs pieņemami Eiropas parlamentam. Bet tagad viens otrs sāk jau mazliet maigākā balsī šo viedokli, paust un, piemēram, Godmaņa kunga grupa tagad jau ir nolēmusi, ka globālā kopsuma netiks apstrīdēta no liberāļu grupas. Bet lūk, Kariņa kunga teiktais viņa vietnē. Samazināts nākamā ES daudzgada budžeta kopējais finansējums nozīmēs mazāk naudas investīcijām attīstībā, proti zinātnei, pētniecībai, infrastruktūrai. Ja padome pārmērīgi samazinās kopējo budžeta apjomu, Eiropas parlamenta deputāti šādu budžetu varētu arī neapstiprināt. Viens ir tagad par tekošiem procesiem, otrs ir jautājums par to, cik Latvija ir ieguvusi, trešais globālais jautājums
globālajā jautājumā Eiropas kontekstā, neapšaubām, jums arī būs savs papildu piezīmes. Lūdzu, Šedurs Kungs. Jā, paldies. Nu, šoreiz vienreiz man ir laimējies pirmajam pieteikties no parlamenta deputātiem un tik pirmajam pie runāšanas no mūsu deputātu korpusa. Nu jā, man rokās ir faktiski tā vienīgā informācija, kas Eiropas parlamenta deputātiem ir, tie Eiropadomes, februāra Eiropadomes secinājumi, kas ir ļoti interesants dokuments. Šeit ir viena daļa, ir tā liriskā daļa, un tad ir skaitļu tabulas. Un liriskajā daļā, ticiet, man viss ir kārtībā, būs vairāk naudas investīcijām, būs nauda visiem Eiro 2020 mērķiem, un tā tālāk, un tā tālāk, un tā joprojām, viss ir lieliski. Tabulās, tiemžēl, es to neatrodu. Divas tabulas, viena ir 11. Gada cenās, un otra, laikam, ir pašreizējās cenās. Un tā kā situācija, skatoties uz šo budžetu, ja es mēģinu skatīties uz šo budžetu ar savu Eiropas Savienības pilsoņu identitāti, tad man uzliekas diezgan vienīgs. Jo patiesību sakot, salīdzinot ar Eiropas komisijas sākotnējo piedāvājumu, samazinājums, vislielākais procentuālais samazinājums ir bijis tieši tajās jomās, kuras stratēģijā Eiropa 2020 ir nosauktas kā vislielākās ambiciozās jomas. Nu tātad ilgtspējīga, gudra, iekļaujoša izaugsme, investīcijas, nu visi šie skaistie vārdi, un tieši šajās pozīcijās mēs redzam lielāko procentu. Nu jā, man nāk prātā ļoti bēdīgas atmiņas par 2000. Gadu sākumu, kad tika pieņemta Lisabonas stratēģija, kas bija izmērāmi sasniedzami mērķi, ko Eiropas Savienībai vajadzēja sasniegt līdz 2010. Gadam, un 2003., 4., vēl 5. Gadā runāja visi ar aizbūtnēm, jo tuvāk nāca 10. Gads, jo skaidrāk bija, ka neko no tā nesasniegs. Un ja kāds ierunājās par Lisabonas stratēģiju 2008. Vai 9. Gadā, nu tad tas bija tā kā nepieklājīgs joks solidā kompānijā. Es ļoti baidos, ka ar Eiropa 2020, ja šis 7 gadu budžets netiks koriģēts laika gaitā, laika ritējumā, ja netiks panākt šīs elastīgās pieejas un iespējas palielināt šīs pozīcijas, ja Eiropa izejot no krīzes mums veiksies labi, tad es domāju, 2020 būs tieši tas pats, jo mana sajūta ar šo budžetu sasniegt, ar šo daudzgadu skēmu, sasniegt stratēģijas Eiropa 2020 mērķis, nevar par to jāizmirst. Tas ir, nu, kad es sajūtu sevī šo Eiropas Savienības pilsoņa identitāti. Tad, kad es sajūtu sevī Latvijas pilsoņa identitāti, un normāli man tur pretrunas nav starp šīm abām identitātēm, tad šoreiz no tīri Latvijas pilsoņa viedokļa es gribētu mazliet par šo budžetu priecāties. Jo tad, kad tika samazināts sākotnējais Eiropas komisijas piedāvājums, beigās tur iznāca apmēram šie 75 miljardi uz leju. Vienu brīdi jau bija sajūta, ka tur 100 jau ir panākta vienošanās, ka vēl ieslīdz 130, jo dažas sevišķi, nu, kā lai to saka, taupīgas donoru valstis bija par straujāku un lielāku samazinājumu. Nu, to, ka šai vispārējā samazinājuma apstākļos Latvija izdevās savas pozīcijas pacelt. Nu, tad, kad viss iet uz leju, mēs ceļamies uz augšu. Es domāju, ka Latvija var būt laimīga šajā ziņā, jo šis ieguldītais darbs ir vainagojies ar labiem panākumiem. Nu, un, nu jā, mazliet pie skaitļiem. Šeit jūs redzat tabulu, es ceru, ka var izlasīt. Tātad šis ir Eiropas komisijas piedāvājums, vai jūs redzat kursoru, ja? Tad es varu rādīt ar kursoru. Šis ir Eiropas komisijas piedāvājums, šis ir tas rezultāts, kas ir iznācis no februāra Eiropadomes. Paskatieties lūdzu uz samazinājumu procentiem, nu tātad tieši konkurētspēja izaugsmē nodarbinātība, bet jūs 4% uz leju. Nu, sociālā teritoriālā kohēzija salīdzinoši maz cietus, līdz ar to visa pirmā kategorija ir 10% uz leju. Nu, tātad kopējais apmēram 8% samazinājums. Nu, pēc maniem šeit skaitļiem saliekot kopā, es izņēmu no secinājumiem no sākotnējā komisijas piedāvājuma. Man iznāk 87 miljardi starpība. Nu, ir diezgan jūtama un
Nu, katrā ziņā šāds budžets lielu sajūsmu izraisīt nevar. Bet savukārt tagad Latvijas situācija. Tā kā šeit nav Sandras Kalnietis, tad es varu brīvi runāt par lauksaimniecības jautājumiem, citādi es šim slaidam lekt pāri. Bet tas ir Eiropas komisijas sākotnējs piedāvājums trim Baltijas valstīm. Kā jūs redzat, no pašreizējā 13. Gada līmeņa sarkanā apakšējā ir Latvija. Ja? Kā mēs izejam uz 141. 2020. Gadā? Rezultāts, ko mēs esam panākuši, ir 196. Nu, tai pašā 2020. Gadā. Redzat, te tas pelēkais bija Latvijas sākotnējā komisijas iezīmētais. Tas ir, ko mēs esam kopā, un es šeit visvairāk gribu uzteikt Sandru Kalnieti un visus, kas ir strādājuši, protams, visi valdības locekļi, gan lauksaimniecības ministri, zemkopības ministri, gan premjers, gan visas ministrijas darbinieku kolektīvs, kas tur strādājuši. Nu, es domāju, ka tas ir ļoti labs sasniegums. Un jau arī tas sīkums, ka mēs esam izlīdzinājušies vismaz Baltijas valsts starpā, būs izlīdzinājušies. Tad jautājums ir par kohēziju. Šeit ir veicies mazāk labi. Diemžēl kohēzijas aploksne Latvijas nākamajiem 7 gadiem būs mazāka nekā iepriekšējos 7 gadus. Bet nu, vēlāk vienā nākamajā bildē jūs redzēsiet, ka pieaugums salīdzinot ar sākotnējo Eiropas komisijas piedāvājumu mums tomēr ir bijis, un tieši šī ir tā nākamā bilde. Man šeit ir parādīts, man nav parādīts pašreizējais periods, ja, bet ar zilais stabiņš ir komisijas piedāvājums, sarkanais stabiņš ir tā, kas iznāca sārā no februāra Eiropa domas, un zaļais šeit ir 148 miljoni, salīdzinot ar komisijas piedāvājumu, mēs esam uzlabojuši situāciju. Tiešmaksājumos šeit parādās masas skaitlis 259, ja, bet tas ir sāks salīdzinot ar komisijas piedāvājumu, ar to pelēko svītriņu, ko jūs redzējāt. Faktiskais iegūmums lauksaimniecībā tiešmaksājumos ir apmēram 500 miljonu salīdzinot ar pašreizējo periodu. Domāju, par to varam priecāties. Viens risks, kas nepiepildījās. Ļoti kuloros dzirdēja runas, jā, tiešmaksājumos jūs dabūsit, bet mēs noņemsim lauku attīstībai. Izdevās. Lauku attīstībai neliels, bet pieaugums, bet tur, kur mums bija pašas, ka tur varētu iespējot. Tā kā tā veiksmi ir. Un ziniet, tagad es teikšu,